Labdien visiem! Esiet sveicināti! Mans vārds ir Markus Rigvija. Pasē man oficiāli rakstīts Miķēls Ļaksa. Pēc pāris dienām man būs 33 gadi. Esmu dzīvis 86. Gadā, 2. Oktobrī. Es ceru, ka arī es varēšu jūs kaut kādā mērā iedvesmot un negarlaikot un pastāstīt par to, kā es esmu cīnījies ar daudzām lietām savā dzīvē, kā esmu gājuši uz to, ko es daru. Nu tā, ar ko viss sākās? Es nezinu, vai var labi redzēt to pirmo bildi, bet otro bildi laikam ar nedaudz vairāk. Otrajā bildē esam ar savu vecāko brāli. Es biju mēnesiņš kaut kādā bērndārs izrādē. Un šeit es, tas ir kaut kādās Ziemassvētkos, tur man ir 13-14 gadi. Esmu dzīves Talsos, uzaudz Sabilē, 10 gadus dzīvoju tādos laukos. Pēc tam mēs ar visu ģimeni atbraucām uz tuvāk Rīgai, uz Mārupu dzīvot, un tad jau Rīga, Mārupa, tagad jau viss ir gandrīz viss kopā. Bet, jā, nu, pirmkārt, es esmu mūziķis, un ar mūziķis nodarbojos jau tiešām no maza vecuma, un sākiet mūziķis skolā, un man mamma bija skolotāja, līdz ar to tas varētu būt arī viens no tiem maniem dzinuļiem un motivatoriem, kāpēc man nācās skolā mācīties uz labām atzīmēm, nevis sliktām, jo, ja būtu slikts, tad mamma vienmēr nobāra, un viņa vienmēr uzzināja par visiem nedarbiem, kurš skolā bija izdarījis. Jā, kā jau teicu, mans pamatdarbs tā ir mūzika, un ar mūziku es arī pelnu naudu, un ēdu maizi, un tas ir tas mans pamatdarbs, ar ko es vienmēr esmu gribējis, un patiesībā sakot, es tiešām jau no 3 gadu vecuma zināju, ko es dzīvē gribu darīt, un tā ir skatu un mūzika, un tādēļ man nekad dzīvē nav bijis tāds otrais kaut kāds plāns B, ko es varētu darīt, vai tas būtu kaut kāds automehāniķis, vai dakteris, vai kosmonauts. Man vienmēr jau kopš bērniņas tik tiešām patika mūzika, un tādēļ es tajā pievērsos, un ar prieku gāju īstumā mūzikas skolā, lai gan bija tie gadījumi, kad straudāju pie klavieriem, ja mamma lika spēlēt, jo bija jāgatavojas ieskaitēm. Varbūt kāds arī te spēlē klavieres vai iet mūzikas skolā. Iet, jā, jūs zināt tās ciešanas, ja pirms ieskaitēm, kad ir mazliet intensīvāk jāpastrādāt. Bet esmu ļoti priecīgs un ļoti laimīgs, jo bez šīs muzikālās izglītības man, protams, arī šobrīd būtu daudz grūtāk gan sacerēt dziesmas, gan studijā viņas producēt, gan, protams, arī dziedāt savos koncertos. Līdz ar to es tiešām esmu ļoti priecīgs, ka tā mūzika man ir ielikta jau tādā pamatā, un tā ir tā kā tāda pamata izglītība. Es gan arī iestājos mūzikas akadēmijā, bet man dzīvē sanāca tas, ka es aizbraucu nedaudz dzīvot uz Ameriku, un tad man tas viss lietas galvā pavisam sagrozījās, bet negribu teikt, ka uz slikto pusi, bet man liekas, ka uz labo, jo tā bija tāda dzīves skola, un tādēļ es visiem jums iesaku noteikti pabeigt skolas un augstskolas un vispārējo, bet man dzīvē sanāca nepabeigt vesels divas augstskolas, bet tāpat laikā esmu ļoti priecīgs, ka es no dzīves esmu un no tās prakses, ko es esmu darījis un veicis un projektiem, kuros esmu strādājis, no tās esmu daudz vairāk iegūs nekā varbūt sēžot augstskolas skolā. Lai gan es saku, ka tas ir tāds strīdīgs jautājums katram, bet tas ir jāpaņem pašam, jo citreiz, protams, ja es teiktu iet kaut kur strādāt kādā citā, varbūt darbvietā vai kultūras ministrijā pēkšņi, tad man noteikti prasītu augstskolas diplomu un es to darbu nedarītu. Tā kā iesaņemas noteikti pabeigt. Bet tas, kas man dzīvē visvairāk palīdzējis, tā ir tiešām dzīves skola. Iet piedalīties daudz dažādos projektos, pasākumos, iet sisties ar galvu sienā, un kā es paši noteikti varbūt arī zinu, ir visādi, pat Latvijā visādi konkursi un supernovas, un kur jau cilvēki katru gadu izdod jau visādas tos mīms un visādas jociņas Twitterī rakstu. Bet es viņus palasu un es arī pats pasmējos, bet tāpat laikā iekšēji zinu, ka viss būs. Un nekas, nevienam cilvēkam nesanāk ar pirmo reizi, mēs arī, kad piedzimstam, mēs uz riteņu uzsēžamies, mēs uzreiz nebraucam ar divu ritēm. Jeb kāds ir te tāds brīnumbērns, kuram tā ir sanācis. Mēs visi esam gāzušies, mēs visi, tāpat arī staigāt mēs jau mācamies, mēs gāžamies, sitamies. Un tas pats arī ar jebko, ko jūs dzīvē darat, vai tā ir mūzika, vai teātris, vai
ir grafiskais dizains un ir jāuztais arī 100 slikti grafiskie dizaini, tāpat es esmu sarakstījis ļoti daudz sliktas mūzikas, par kurām man varbūt šodien ir kauns, bet es biju 18-19 gadu vecumā pirms laiku un tā ir vienalga, tā ir pieredze un pats svarīgākais, man liekas, ir no tām kļūdām mācīties, jo, protams, nav patīkami tā publiski kļūdīties un daudz kļūdīties, bet pats svarīgākais ir, kā mēs to tādā ilgtermiņā varam paņemt sev. Un es saku, es arī no visādiem konkursiem un pasākumiem un tam pašām dziesmām, vienmēr, protams, es tādā īstermiņā es par to pārdzīvoju. Protams, arī ir sāpīgi palikt otrajā vietā vai palikt desmitajā vai vienalga kurā vietā vai iet uz kastīgu, un kur tev novēro un tev auss ir pa lielu vai deguns ir pa mazu. Pa īsu vai pa garu, un tad tev tas var iedzīt kaut kādos kompleksos, bet tādā ilgtermiņā, tas arī, ko Ieva pirms tam teica, ka mēs nekad nezinām, ka šī te neveiksme, ka tā patiesībā ir veiksme, un mēs nekad nezinām, pie kā tās durvis, kas ir aizvērušās cīt, pie kurā vietā viņas varbūt mūs aizdīs uz kaut kādām citām durvīm, tur būs kaut kas vēl lielāks un iespējīgs. Ļoti spilgs piemērs manā dzīvē, tas ir, kā man atvērās durvis uz krievalodīgo šou biznesu. Un man jau bija tāda, depresija iestājusies te Latvijā, bet man bija tāds jau, man bija 27 gadi, un es sēdēju mājās un scrollēju Facebook un skatījos, un tā jau ar vienu smadzeņu daļu domāju, varbūt arī jābrauc prom, jo, ko te Latvijā, te jau viss slikti, un politika nekāda, un valdība nekāda, un grib dzīvot jau maksimāli labi, jebkuram no mums, un vienalga, kurā sfērā mēs strādājam. Un man bija tāda doma arī jau sakurēt mantiņas, braukt uz Londonu, strādāt, nezinu, kaut kādā veikalā, vai restorānā, vai kafēnīcā, un paralēli, protams, nodarboties arī mūzika, kaut kā sisties, bet tad es ieraudzīju šo te vienu kastingu, uz kuru es ļoti spontāni pieteicos, un es ļoti slikti runāju tajā laikā krievisku, un ar vienu to sekundes daļu es padomāju, ko es tur pieteikšos, tas ir viss krieviski, un es krieviski galīgi nemāku. Bet tad es noslaucīju visu tās šaubas prom, un es domāju, ko es zaudēšu, es pieteikšos, aizbraukšu, varbūt, ja man uzaicinās, un es nekad neuzināšu, es to nepamēģināšu. Un tieši tādēļ es pieteicos šim te šovam, un beigās es iekļuvu šī te šova superfinālā, paliku otrajā vietā, un šobrīd esmu saņēmis mūzikas balvu gan Krievijā, gan Ukrainā, pavisam nesen pirms mēneša dabūju mūzikas balvu Kazahstānā. Tā kā šāds te pavisam mazs, spontāns lēmums izmainīja manu dzīvi uz tik ļoti, pat es neatceros tāpēc, kad es braucu ar autobusu. Kādreiz braucu ar 25. autobusu uz Māropoli, tur galvpunktā dzīvoju, bet tagad vairāk sanāk ar lidmašīnām. Tur visādas mūzikas lietas, daudz arī, protams, laiku kaut ko izdodu, gan angliski, gan krieviski, gan latviski. Šie tie ir attēli no Spotify un viskaut kur citur. Bet tas, ko es vēl daru, protams, bez mūzikas, ir kino, TV un radio. Un te arī man citreiz jautā, kas tu īsti esi, tu tur to dari un šito dari. Un tad tur kaut kur arī modes sfērā esmu strādājis. Jo uz Amerikas aizbraucu, pateiksim, sakot strādāt, tā teikt, modeļa aģentūrā, bet tur es sapratu, ka es to negribu darīt, jo tas ir tāds gaļas biznes, kur tiešām tu aizies kostingu, tu nostājies, un tev tur blakus ir vēl 20 puiši, kurš viens ir garāks, tur masīvāks viņam. Tas ir tāds baigais, kas var iedzīt kompleksos, un tādēļ es to vairs negribēju darīt. Bet kopumā sakot, mūzika, protams, ir pats svarīgākais, bet tas vienalga ir show biznes. Un ja mēs skatāmies tādā pasaules mērogā, tad arī tur Justins Timberlakes, viņš ir gan vadījis, es nesalīdzinu sevi ar Justinu Timberlake, bet kā show biznes cilvēks, tad viņš ir gan filmējis filmās, gan viskaut ko citu darījis. Tādēļ arī es esmu gan strādājis radio, kad biju pavisam maz. Pavisam maz ne, kad man bija jau kādi 15 gadus sāku strādāt Latvijas radio jauniešu raidījumā. Arī strādāju Juniors TV Latvijas televīzijā. Sen atpakaļ bija tāds raidījums, varbūt kāds skatījās.
varbūt tev viss jau tik jauni, ka vairs neatcerās tādu. Tāpat arī ja esmu filmējies arī lielajā kino, tiesgan tas bija 5 minūtes, bet vienalga lielais ekrāns ir iekarots. Tā bija viena ukraiņa filma pagājušā gadā, ukraiņa valodā, kurā man diemžēl bija jātālo sevi. Un arī parasti latviešu seriālos, kad man uzaicina, tad arī man jātālo sevi. Tā kā es gaidu varbūt kaut kādu citu lomu, kuras varētu notēlēt kādu, nezinu, Antonio vai kaut kādu citu. Jo tur es tāloju sevi, bet ko es ar to visu gribēju teikt ar to, ka tās viss ir arī kaut kādas papildus lietas, kuras dzīvē. Es arī sākumā varēju tā kā padomāt un nobīties no tā un teikt, nu jā, bet es jau neesmu aktieris, es neesmu gājis kā Ieva Florence, teiksim, kultūras akadēmijā un mācījies to aktieru mākslu. Bet mans tas dzīves moto vai tāda, nezinu, tāds, pat nav noslēpums, bet es vienmēr cenšos leikt tajā ūdeni, un es zinu, ka es kaut kā no viņa izpeldēšu, jo mēs varam tik tiešām nobīties. Nu, mēs varam nobīties no tā, ka es nezinu krievu valodu, bet šo 5 gadu laikā es jau esmu sācis rakstīt dziesmas arī krievu valodā, un es esmu sācis arī dziedāt, starp citu, arī ukraiņu valodā. Tā kā es arī sākumā varu padomāt, jā, bet es to... Nu, tas nav mans, un tā kā, nu kā es tur tā līdīšu kaut kādā citā valodā iekšā, bet vissvarīgākais ir pamēģināt, jo ja mēs nepamēģināsim, mēs nekad tik tiešām neuzināsim. Tāpat arī ir kino, un es domāju, nu ko es tur, es neesmu nekad filmējis, un es nevaru sev saukt par aktieri, bet pamēģināt, tagad es zinu, un es jūtos daudz drošāk, un varbūt pēc 20 gadiem filmēšos lielajā kino jau daudz biežāk, un tas būs tāds tiešām, nezinu, tāda rutīna jau laba. Un tas, patiesību sakot, arī ar dīdžejošanas darbu notika manā dzīvē, kad es vienkārši ieleču tajā nezināmajā iekšā. Es tajā laikā strādāju radio, un Vecrīgā bija tāds klubs D-Style, kuru vadīja Elīna Furman, jeb DJ Ella. Un mēs nebijām tā tū pazīstami tajā brīdī, bet tas bija viens pasākums, kuras tā kā arī organizēju, un tā kā tur bija tāds ierobežots budžets, es tā nodomāju, varbūt zin kā, mēs netērīsim naudas dīdžeju, varbūt es pats tā kā dīdžejošu, un Elīna man tur parādīja, kuras podziņas jānospiež, un tā tas viss sākās, un tā balīte bija super apmeklēta, visiem tik ļoti patika, pēc tam Elīna man piedāvāja jau katru nedēļu spēlēt šajā te klubā, un tas jau kāds 7 gadus es, protams, arī joprojām šat tad spēlēju arī kā DJs. Un līdz ar to tas arī, tā ir viena no tādām šoubiznesām šķautnēm, un nav tā, ka es daru kaut ko citu, teiksim, no rīta. Es strādāju kaut kādu pavisam tādu nopietnu darbu valsts iestādē, un tad vakarā es eju tur, tā kā izklādēju cilvēks. Un tas arī bija viens no tādiem maniem, nezinu, lūzuma punktiem varbūt manā dzīvē, kad es arī pēc šīs te Amerikas pieredzes es atbraucu uz Latviju. Es nepabeidu šīs te augstskolas, bet es sapratu, cik ļoti es gribu dzīvē darīt to, ko es gribu un to, kas man patīk, un tā ir mūzika. Līdz ar to es sateicos arī no tajā laikā tāda diezgan labi apmaksāta regulāra darba, kā reiz arī valsts iestādē, un es nepabeidzu šīs te augstskolas, bet es sēdēju no rīta līdz vakaram studijā, braucu ar to pašu 25. Autobusu pa pēdējiem kaut kādiem, tolaik bija santīm un lati. Katru dienu uz studiju no rīta līdz vakaram es taisīju mūziku. Atkal, varbūt šita mūzika tajā brīdī nebija tas augstākais, teiksim, popmūzikas, tur kaut kāds šedevrs, bet vienalga tā bija tāda pieredze, kuru es katru dienu praktizēju. Es sāku montēt, filmēt video, sāku. Pēc tam man radās piedāvājumi filmēt arī kaut kādas mazas reklāmas un producēt dziesmas un mūziku citiem māksliniekiem. Tā kā tas viss kaut kā dzīvē atnāca tik tiešām. Un uz tajā brīdī, kad pēdējiem santīmiem tur pirka arī kaut kādas bulciņas, lai pēs un vēders kursē un nezināju, ko darīt, tad es vienalga kaut kā tik ļoti ticēju tai savai profesijai un tai lietai, ko es gribu darīt dzīvē. Un
Tādēļ, jā, tas arī bija tāds lēciens tajā nezināmajā ūdenī, un es nezinu, kā es izpildēšu, bet man liekas, kaut kā tur augšā vienmēr ir, nezinu, kā mēs katrs ticam, vai mēs ticam Dievam, mēs neticam, bet man liekas, tur ir kaut kāds tāds spēks, kas mūs, vienalga, ja mēs jau tur slīksim, jau tiešām mums sejies plaušās tur ūdens, un ka mēs jau tūdē mirsim, vienalga mūs paņems, un kaut kā mēs iznirsim no tā visārā, vai baigi filozofiski sakrunāt, piedodiet. Tā, nu, šis ir arī, vai, nu, atkal, pa daudz uzspiedās. Šis arī, protams, ir mans darba rezultāts, un, protams, ir patīkami, ka arī jau ir bijušas diezgan daudz sadarbības, un, protams, tagad ir tas sociālo tīku laikmets un influenceri. Es gan sevi nesaucu par influenceri, bet, nu, jā, tas pats Justin Timberlake arī reklamējas kādreiz. Pepsi Cola, es gan tur ar Coca-Cola, bet GBL ar Huawei, ar šis ir kadrs no Ukraiņu avio kompānijas reklāmas, tā kā tas arī ir tāds patīkams sastāvdaļ darbam, ka tev vēlas uzaicināt arī uz reklāmām. Tā, vēl ir viena lieta, kas manā Nu jau tajā ikdienā ir tas arī, man ir savs zīmols izveidots Lucky One, un ir gan savs kalendārs katru gadu, nu jau kādu 4. Gadu, tāpat arī merchandisings. Un šis zīmols, tas vispār atbilst tam manam dzīves konceptam, un kā tas radās? Tas radās ar to, ka jā, palika populāri arī visiem taisīt savu merchandisingu, mūziķiem un ne tikai. Un man negribējās vienkārši uzrukāt tur skekliņiem, tur Markus Rīva bildu un tad to pārdot. Un tādēļ man bija uz rokas tāds tetovējums Lucky One, un es izdomāju, ka tas būs šīta zīmola nosaukums, jo tas atbilst tam kā es uztveru dzīvi un vienalga, cik grūti dzīvē ir gājis un sisti zobu vārā un degu un sasiņojas. Nu, pārnes tā nozīmē, protams, cerams. Vienalga es jūtos laimīgs, jo es daru to, ko es daru, un šie te visi laimīgie un tie veiksmes aspekti un tas, ka nav jau tā, ka man nekas nenotiek un ka man tas mindsets, viņš vienalga ir tāds pozitīvs, lai arī cik grūti dzīvē varētu iet un tādi grūtie brīži, ticiet, man ir bijuši iespējams pat vairāk nekā tie priecīgie brīži, bet vienalga tie priecīgie brīži mani vēl vairāk motivē nekā, nezinu, kaut kas cits. Nu jā, tie ir muzikālās lietas, un es ļoti priecīgs, ka es varu tik tiešām šobrīd koncertēt gan Latvijā. Ties gan Latvijā es gribētu vairāk koncertēt un vairāk uzstāties, jo daudz sanāk gan Ukrainā, gan Krievijā, Baltkrievijā. Pavisam nesen biju Kazahstānā pirmo reizi, kur arī saņēmu mūzikas balta atvaru bildu pašā augšā. Vienalga esmu ļoti, ļoti priecīgs, un arī es dzirdēju arī Ievas sarunā, un Oskars arī stāstīja par būtībā par to pašu, ko es gribēju arī jums stāstīt, par to, ka tad, kad es sāku, kad man bija 19, 20, 18 gadi, kad man apkārt arī bija, tā teikt, daudz cilvēku, pāziņas, draugu, un tas viss likās tāds jauns, un šeit uz vietas Latvijā tik daudz cilvēki man teica arī, nu, Markus, tu nemāk dziedāt, ja, nu, tā kā, nu, caur puķēm, tā kā, protams, neuzreiz, tu nemāk dziedāt, tu esi galīgs sūts, ja. Bet, nu, vienalga, protams, arī es esmu lasījis internetu komentārus un raudājis tiešā nozīmē arī pāris reizes no internetu komentāriem. Bet tas bija sen atpakaļ, tagad viņus vairs nelasu un netērēju savu laiku, bet jā, tik daudz man ir bijis arī dzīvē, ka tev saka, nu, nē, tu neesi, nu, tu nemāk dziedāt, vai tev tiešām varbūt tev vajag labāk vairāk tur fotografēties vai darīt kaut ko citu. Bet vienmēr tā mūzika man ir bijusi tas dzinols un iedvesmas avots, jo arī skolas laikā man bija grūts periods. Es biju apaļīgs, man bija zaķa zoba un brilles, un mēs dzīvojam diezgan tādā nabadzīgā ģimenē tolaik. Bet tas savukārt arī, vot šīs te grūtības man kaut kā sāka motivēt, un es sāku strādāt. Es sāku strādāt dažādas tādas mazas darbiņas, un sāku krāt naudu, un es ieliku breketes, un iztaisnoju zobus, un tā kā man bija izlaidums Rīgas doma kursu skolā, kur es pabeidzu
Tad man tās brekets tieši noņēma, un tad es tā smaidīju visiem. Un bija tāds normāls prieks, ka beidzot man ir taisna zoma. Man nav kauns smaidīt un atvērt muti, jo vēl jau vairāk skolas laikā, man liekas, šī te vidi ir tik ļoti nežēlīga. Un ir šis mobbings un bullying un vispārējais, kas turpinās arī tagad. Man liekas, ka tagad tas ir vēl vairāk attiecībā arī ar visiem sociālajiem tīkliem un vispārējo tādēļ. Tas viss, ticiet, man arī turpinās manā dzīvē, bet ir tā lieta, ka es uz to vispār nefokusējos. Un ja man kāds uzrakst tur Twitterī kaut ko vai Instagramā, kas man tāds vai šitāds, tad es, man šeit vispār nekas nenotiek, es automātiski vienkārši blok vai delete vai nezinu, ko vēl var izdarīt. Es šo cilvēku izslēdzu ārā no savas dzīves un to es vienmēr ar visiem iesaku, jo ir bijuši gadījumi, kad, protams, gribas uzreiz kaut ko atbildēt, un jo īpaši, ka tu esi noguris, ka tev ir slikts garstāvoklis pašam, tev gribas uzreiz atbildēt šim te cilvēkam ar kaut ko. Esmu gan divas reizes kaut ko tādu izdarījis, bet tādā ļoti pieklājīgā un, nu, bez kaut kādiem uzbraucējumiem atpakaļ, tādā pieklājīgā veidā izdarījis, un tad visforšākais ir tas, ka šis te cilvēks vai man publiski atvainojas, vai arī pēc tam tas tvīts tiek izdzēts, un viņš saprast, ka esmu ieraudzījis, un viņš pats laikam ir sajūties nērts. Bet vēl atgriežoties pie tiem cilvēkiem, kas pirms 12-15 gadiem teica, ka Markus ētu nemāk dziedāt, un nekas nesanāks. Visforšākais ir tas, ka viņi teikt ir kļuvuši par maniem faniem, viņi klausās, bet es nekad viņiem to neesmu tā atgādinājis, kad atceries, tu man tur pirms 200 gadiem teici, ka tā nesanāks, baigais sūds. Es viņiem to nekad neesmu teicis, un es neesmu ļaunatmenīgs. Vienkārši tās ir kaut kādas tādas lietas, kuras mūsos paliek un mūsos uzkrājas tāda, jebkura veida informācija, kaut arī viņa ir negatīva. Bet pats svarīgākais, ko es gribēju ar to visu pateikt, ka tas mani visvairāk ir motivējis. Un tāpat arī tāpat supernova, kad man katru gadu pasaka tur nē, un sēž visādi kungi un dāmas žūrijā, un saka, nu, kaut kas tur nav dziesmā, tur nav piedziedājums, vai tur te labāk mazāk vajag dejot, un vēl visādi citi komentāri, bet man tas vēl vairāk motivē, ticiet man, un ja man kāds teiks nē, es iešu, strādāšu vēl vairāk, pierādīšu un cīnīšos, jo zinu, ka ne tikai runājot par Eirovīziju, jo to arī varbūt nav vērts stāstīt, kādēļ es tur gribu aizbraukt, jo tas ir vairāk tāds no biznesa viedokļa, bet man nav it kā nevienam nekas jāpierāda, un to arī ieteica, ka mums dzīvē nevienam nekas nav jāpierāda, mums ir visvairāk jāpierāda kaut kas pašiem sev. Tieši tādēļ tas ir vissvarīgākais dzīvē, un kas mani visvairāk motivē, kad es gribu to izdarīt sevis dēļ, un man tas varbūt, jā, kādam skan iedomīgi, bet tā tas ir, mums nav jāpierāda tur kaimiņiem, ka mums ir foršāka mašīna, vai mums ir lielāks dzīvoklis, vai smukāks tapets mājās. Mums, ja mēs jau tajā dzīvoklī paši dzīvosim, un tādēļ arī tas mūsu paša iekšējais dzīvoklis, viņš ir jāizveido tāds, kādā jūs paši gribētu dzīvot. Un, nu jā, te arī vēl pāris bildes, un šobrīd joprojām nodarbojas, protams, ar mūziku, ir sākusies X-Faktoru 3. Sezona, kas arī bija projekts, par kuru es pirms kādiem 10 gadiem, tā teikt, sapņoju, un es aktīvi sakoju līdzi šim te projektam tieši Lielbritānijā. Es vienmēr skatījos arī YouTube'ā katru to sezonu, un domāju, nu, būtu forši, ka Latvijā būs tas projekts, un tad pirms 3 gadiem man uzaicinājās kastingu kā vadītāju šim te pasākumam, un tad es arī sākumā biju tik ļoti priecīgs, man uzaicinājās kastingu, un viss varētu būt baigi forši, tad tas otrais iekšējais es sāku domāt, nu jā, bet nu, tu neesi tur baigi daudz vadījis tiešraidz, un kā tas būs, bet hops, atkal aizvēju šim te otrajam mēs muti ciet. Gājuši kastingu, kļuvu par savu sapņa projektu televīzijā vadītāju, un tādēļ es ceru, ka arī jūs skatāties, šī būs vislabākā sezona. Viens, ko es vēl gribu dzīvē izdarīt, noteikti ap kādiem 40-50 gadiem uzrakstīt grāmatu un ielikt visu šo te
pieredzi grāmatā un teiksim, izdotu. Un es zinu, ka es iedvesmoju daudz cilvēku, un man arī pavisam nesen iznāca arī Latvijas televīzijas Instagramā tāds 10 minūšu sižets tieši par bulīngu un par to mobingu skolas laikā un kā es augu. Un pēc šīta video es saņemu tik daudz vēstules un komentārus, ka pašam no tās labsajūtas par to, ka šis tas tāds, par kuru nav viegli runāt, un ir ļoti grūti runāt vēl jau vairāk publiski un kameras priekšā, bet ka šita drosme man parunāt par to, ka tas iedvesmoja tik ļoti daudz cilvēks. Tā kā man liekas, ir jārunā un jāiedvesmo viens otram.